Mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus lasām otrajā mūsu grāmatā, 24. nodaļā, no 9. līdz 11. pāntam. Tad Mūzes un Ārons, Nādabs un Abihu un 70 Izraēļa vecējie kāpa kalnā. Un viņi ieraudzīja Izraēļa Dievu. Zem viņu kājām bija kā safīra ķieģeļu klājums, kā pašas debesis savā šķīstā. Viņš roku necēla pret Izraēļa dēlu vadoņiem. Tie skatīja Dievu, ēdi un dzēri. Tie ir svēto rakstu vārdi. Dažkārt šādi un līdzīgi teksti, Bībeles teksti, kādu nu pat dzirdējām, piemēram, lasījumā otrajā Mūzes grāmatā, var šķist ļoti mulsinoši. Jo no vienas puses liekas, lūk, kādi agrāk bija laiki, kādi cilvēki agrāk dzīvoja. Dievu varēja satikt, ar viņu varēja runāt, viņā klausīties, viņu varēja pat redzēt. Šādā nozīmē mūsdienas, salīdzinot ar to laiku, izskatās gandrīz vai kā tādi tumšie viduslaiki. Garīgs pagrimums, miesiskas izklaides, drūma nolemtība. Kur ir Dieva atklāsmes? Kad pēdējo reizi mēs esam dzirdējuši balsi no debesīm? Kad pēdējo reizi kāpām kalnā satik Dievu? No otras puses citi savukārt uz šādiem Bībeles stāstiem raugās daudz piezemētāk un skeptiskāk, un to visu labākajā gadījumā nodēvē par tādām varoņu teikām, kas pamazām pārtapušas svētos mītos. Taču patiesība, kā jau realitātes atspoguļojums, nekad nav melnbalta, nekad nav noreducējama līdz kādām vienkāršām galējībām. Te nav runa par kādu reiz bijušu zelta laikmetu, kas zudis uz neatgriešanos un pēc kura varam vairs tikai ilgoties un lasīt lūk senās grāmatās. Te nav runa par kādām cilvēku unikālām spējām, kuras laika gaitā neatgrieziniski esam pazaudējuši. Taču te arī nav runa par vienkārši izdomātām blēņām un pasakām. Nebūšu vienīgais, kurš uzdrošināsies apgalvot, ka patiesībā senie Bībeles stāsti apraksta vispār cilvēcisku. Tātad visiem cilvēkiem pieejam dzīves pieredze. Jautājums tikai par valodu, tēliem un simboliem, kādā šī pieredze ir aprakstīta. Un jautājums, protams, ir par mūsdienu cilvēku vēlēšanos kaut ko tādu savā dzīvē vispār piedzīvot, vispār pamanīt, tam pievērsties, tam ļauties. Bet runa ir par visiem cilvēkiem pieejam pieredzi. Jā, Bībeles aprakstos sastapšanās ar Dievu ļoti bieži notiek kāda kalna virsotnē. Taču ne jau tādēļ, ka Dievs tur būtu apmeties uz dzīvi. Tik vienkāršoti Dievu neiedomājās pat senais Bībeles cilvēks. Dieva būtības neaptveramību un cilvēcisko priekšstatu ierobežotību skaidri apzinājās arī, piemēram, ķēniņš Sālamans, kura vadībā tika uzcelts pirmais Jeruzālemes templis. Viņš teica, nams, ko es ceļu, ir liels, jo mūsu Dievs ir lielāks par visiem dieviem. Bet kurš gan spētu viņam uzcelt namu? Pat visas debesis nespēja viņu aptvert. Kas gan esmu es,
ka ceļu viņam namu, lai kvēpinātu viņu priekšā. Šāda pat pārliecība, kā zinām, piemita arī apustulim Pāvilam. Dievs, kas radīs visu un pasauli, viņš debes un zemes kungs nemājo cilvēku celtos tempļos un viņu neapkalpo cilvēku rokas, it kā viņam kā trūktu. Viņš pats dod visiem dzīvību, elpu un visu. Tātad nemānīsim sevi. Nav tādas konkrētas vietas, kur aiziet, kur aizbraukt, kur uzkāpt, lai sacītu, lūk šeit, beidzot esmu vietā, kur Dievs mājo. Tādas nav. Bet kādēļ gan visa tā kāpšana kalnā tomēr? Mozus, vecajie, pravieši, pats Jēzus beigās, mācekļi, ko viņi tajās kalnu virsotnēs meklēja? Mēs labi zinām no apkārtējās dabas, ka jo tuvāk kalna virsotnei cilvēks nonāk, jo attiecīgi augstāk viņš atrodas un attiecīgi spēja redzēt tālāk un plašāk. Savukārt tik viens, kurš kaut reiz ir lidojis ar lidmašīnu, no personīgās pieredzes zina, ka vienā brīdī pat vairs nav iespējams saskatīt tās atsevišķās detaļas tur lejā. Cilvēkus, mājas, mašīnas, ceļus. Bet skatām paveras lauki, upes, ezeri, kalni un kaut kur visā tajā ik pa brīdim cilvēku veidotās pilsētas. Kāpšana kalnā. Bībelē patiesībā, kā jau to saprotam, tiek izmantots kā salīdzinājums tiem pārmaiņu procesiem, kas notiek cilvēkā iekšā. Viņa apziņā, uztverē, saprašanā. Kāpt kalnā nozīmē piedzīvot augstāku, plašāku apziņas līmeni. Dažkārt tas neizslēdz viens otru. Cilvēks, kurš fiziski kāpj kalnā, nereti patiešām piedzīvo arī nopietnas iekšējas izmaiņas. Viņš sāk atšķirt būtisko no nebūtiskā, vērtīgo no nevērtīgā. Viņš konfrontējas ar savu fizisko un mentālo spēju robežām. Ikdienišķās rūpes un raizes patiešām paliek kaut kur tur tālu lejā. Aizvien izteiktāk sevi piesaka dzīves fundamentālie, eksistenciālie jautājumi. Un jo augstāka virsotne, kurā tu gribi uzkāpt, jo nopietnāk tu visam tam ej cauri. Jā, subjektīvas pieredzes ziņā sastapšanās ar Dievu patiešām visbiežāk var notikt tieši kalnos. Lūk, tā arī šeit, šajā neparastajā vecās derības stāstā. Vai fiziska kalna virsotnē, vai arī apziņas augstākā pakāpē, taču Mozus un vecajie, kā lasām, ieraudzīja Dievu. Un atkal droši vien jāsaka, nu ne jau ieraudzīja fiziskām acīm, jo, kā raksta apustulis Jānis, Dievu neviens nekad nav redzējis. Vien piedzimušais dēls, kas ir pie tēva krūts, viņu ir atklājis. Dieva būtības pilnīgais raksturs cilvēkam tādā uztveramā un saprotamā veidā atklājās daudz vēlāk – Jēzus dzīvē. Viņa mācībā, viņa attieksmē, viņa rīcībā, pat viņa ciešanās un krusta nāvē. Tas nozīmē, ka toreiz Sinai kalnā Mozus un pārējie, nu labākajā gadījumā, piedzīvoja tādu kā vīziju vai visticamāk kādu iekšēju atskārsmi, kādu plašāku uztveri, saprašanu par to,
kāds ir Dievs, kas ir šī pasaule, ko nozīmē būt cilvēkam šajā pasaulē. Un kā jau tādas pieredzes gadījumā, tas viss tiek ietērpts cilvēkam tajā brīdī pieejamos, uztveramos tēlos un jēdzienos. Nu, lūk, zem Dieva kājām bija kā safīra ķieģeļu klājums, kā pašas debesis savā šķīstumā. Mēs varam tikai iztēloties, cik neparasts varētu būt tāds skats. Bet ko tieši? Autors ar šādu aprakstu vēlējās pateikt. Kas ir tas reālais, eksistenciālais ticības pārdzīvojums aizstāv visu? Par kādiem ķieģeļiem? Par kādām kājām? Par ko tur ir runa? Te droši vien būtu jāatceras, kas tad parasti Bībeles aprakstos atrodas zem Dieva kājām. Viena nozīmīga un palīdzoša šajā ziņā varētu būt pravieša Jesajas liecība. Tā saka kungs, debesis ir mans tronis un zeme mans kājsols. Kādu gan namu jūs varat uzcelt, kādā gan vietā es varētu apmesties? Mana roka taču ir radījusi itin visu. Tā radies viss, saka kungs. Taču es uzlūkoju nabagu un to, kam satriegts gars, kas mana vārda bīstas. Kauj vērsi, nogalē cilvēku, upurē jēru, lauž sprandu sunim, pienes labības dāvanu, cūk sasins, kvēpina piemiņai vīraku, gluži kā nosvētī elku, tādu tie izvēlējušies ceļu pie preteklībām tiem dvēseli ielīksmojas. Tātad zem Dieva kājām atrodas zeme. Viss, ko viņš radījis. Viņš ir radījis visu, kas ir. Taču šai Dieva radītajai pasaulē ir viena problēma. Tā ir cilvēka neprātīgā rīcība, kur viņš pats, diemžēl, nevienmēr un nelīdz galam apzinās. Viņš grib uzcelt Dievam namu, taču nesaprot, ka Dievam to nevajag. Viņš mēģina iegūt Dieva labvēlību upurējot, taču nesaprot, ka tādējādi tikai vairo sāpes un ciešanas. Viņš cenšas nodrošināt savu dzīvi, taču nepamana, ka dara to uz citu rēķinu. Vai tādai jābūt zemei? Šai pasaulē? Vai tā ir jāizskatās zem Dieva kājām? Viss vienos dubļos, mēslos un asinīs? Savulaik daudz ķieģeļu bija vajadzīgs Bābeles torņu uzcelšanai. Taču atceramies, ar to cilvēks gribēja paaugstināt sevi, paaugstināties pār visu eksistenci, Dievu ieskaitot. Savulaik daudz ķieģeļus lika izgatavot faraons, lai paverdzinātu izredzēto tautu Ēģiptē, lai salaustu cilvēka garu, lai iznīcinātu līdz cilvēka dvēseles. Liek piebilst, ka nedz viens, nedz otrs nav pienācīgs veids, kā cilvēkam dzīvot Dieva radītajā pasaulē. Nedz kļūstot lepnam un iedomīgam, nedz apspiežot līdz cilvēkus. Tieši tādēļ tur Sinai kalnā Mozus un vecajie pirms ievest tautu apsolītajā zemē, pirms visiem kopā sākt jaunu dzīvi brīvībā. Viņi ierauga pavisam citu vīziju.
kā safīra ķieģeļu klājums, kā pašas debesis savā šķīstumā. Lūk, kas atrodas zem Dieva kājām. Dieva kājsols, zeme, ir jāveido no safīra, lai tā savā šķīstumā varētu līdzināties debesīm, debesu valstības pieredzei. Jeb kā savulaik lasītājus centās pārliecināt apostols Pāvils, būdami Dieva mīļotie bērni, dariet tāpat kā viņš un dzīvojiet mīlestībā. Kā Kristus mūs ir mīlējis un mūsu labā sevi atdevis Dievam par upuru dāvanu un jauki smaržojošu ziedojumu. Tā dzīvojiet. Nevis ziedot un upurēt citus, bet sevi. Nevis ņemt un ņemt ar varu, bet dot mīlestībā. Neko mazāku Dieva radītā pasaule nav pelnījusi. Neko mazāku Dievs nevēlas redzēt, ne ar ko mazāku viņš nevēlas samierināties. Un viņš darīs visu iespējamo, lai iedrošinātu, lai pārliecinātu, lai palīdzētu cilvēkam to īstenot. Un acīm redzot tādēļ, mēs lasām, viņš roku necēla pret Izraēla dēlu vadoņiem. Te bija tas brīdis un tā vieta, kur cilvēkam beidzot kaut kas bija jāsaprot. Beidzot kaut kas bija jāpiedzīvo. Kaut kas svarīgs jāiemācās. Viņš roku necēla. Rokas pacelšana jeb izstiepšana, šis tēls Bībelē ļoti bieži tiek lietots kā norāde uz Dieva dusmām. Proti visām tām situācijām, kad cilvēks piedzīvo savas aplamās rīcības sekas. Bet todien, tajā vietā, Dievs neizstiepa savu roku. Interesanti, kāpēc? Vai tad Mozus un vecajie būtu bez vainas? Vai tad nebūtu dzīvojuši kādā brīdī aplami? Laikam jau tādēļ, ka Dieva žēlastība ir lielāka par visām mūsu aplamībām. Laikam jau tādēļ, ka ik pa brīdim mums tiek dota iespēja savā dzīvē kaut ko mainīt. Sākt kaut ko no jauna. Ik pa brīdim Dievs mūs uzrunā, lai mēs sāktu dzirdēt, redzēt, saprast, piedzīvot, ka realitāte ir daudz, daudz plašāka un dziļāka, ka mēs esam daudz vienotāki viens ar otru, nekā sākotnēji liekas. Un ka vienlaikus mums ir skaidri jāapzinās un jāatzīst, arī pašiem savu ierobežotību, savu nomaldīšanās, savu aplamību. Ja viņi atzīst savu vainu un savu tēvu vainu, savu dumpību, ko pret mani dumpojuši, un to, ka pret mani gājuši, tad arī es iziešu tiem pretī. Tādi jau apsolu saviem ļaudīm. Es iziešu viņiem pretī. Jā, ir tādi brīži, kad Dievs nāk mums pretī. Ir tādi brīži, kad mēs ejam pretī viņam. Tad mēs sastopamies. Tā arī Mozus un 70 vecajie. Tie skatīja Dievu, ēda un dzēra. Vecās derības laikā, bet patiesībā jau arī joprojām mūsdienās, līgums, derība, vienošanās ļoti bieži tika apstiprināta ar svētku maltīti. Jo kopīga maltīte pie viena galda
nozīmē kopību, partnerību, uzticēšanos viens otram. Tas nozīmē, Dievs mums dāvā savu žēlastību, Viņš mums uztic, un mēs uzticamies Viņam. Mēs esam kopā ar Dievu, mēs esam kopā viens ar otru. Šķiet vistuvākā, precīzākā pieredze, kas atbilst šādam aprakstam mūsdienās, šodien, mums saprotamā veidā, varētu būt, piemēram, svētais vakarēdiens. Caur pravieti Jesaju Dieva aicinājums izskan pietiekami skaidri un saprotami. Visi, kam slāpst, nāciet pie ūdens. Kam nav sudraba, nāciet, pērciet un ēdiet. Nāciet un pērciet, sudraba nevajag. Par velti. Ņemiet vīnu un pienu. Kādēļ jums maksāt sudrabu par to, kas nav maize? Atdot savus pūles par to, kas nedod sāta? Klausieties, klausieties uz mani, un jūs būsiet dzīvi. Es slēgšu ar jums mūžīgu derību. Un arī kāda psalma autors, acīm redzot, savus pieredzes vadīts mudina, baudiet un redziet, cik kungs ir labs. Svētīgs tas cilvēks, kas pie viņa tveras un uz viņu paļaujas. Tas nozīmē, Dievs katram no mums ik pa brīdim dod iespēju. Kāpt kādā kalnā, lai piedzīvotu sastapšanos ar viņu, lai piedzīvotu sastapšanos vienam ar otru, lai piedzīvotu, ka viņš ir labs, un ka tieši tādēļ tāda ir jābūt arī tai pasaulē, kuru kopīgi lūk ķieģeli pa ķieģelītim mēs ceļam un veidojam. Jā, apzinoties katrs savu vājumu un ierobežotību, taču apzinoties un esot pateicīgiem arī par Dieva žēlastību un kopību. Āmen.